Tas kungs ar jums. Šajā rītā mēs savām pārdomām ieklausīsimies vārdos, kurus mēs lasam pirmajā Mozes grāmatā 25. Nodaļā, kur sākot ar 19. Pantu tā ir rakstīts. Šīs ir Abrahāma dēla Īzāka paudzes. Abrahāms bija Īzāka tēvs. Īzaks bija 40 gadus vecs, kad viņš sev par sievu apņēma Rebeku, aramiešu Betuēla meitu no Padan Ārāma, aramiešu Labāna māsu. Un Īzaks lūdza kungu par savu sievu, jo viņa bija neauglīga, un kungs viņu uzklausīja, un viņa sieva Rebeka kļuva grūta. Un dēli cīkstējās viņas miesās, un viņa teica, ja tā, kam man tas? Un viņa devās izjautāt kungu. Un kungs viņai teica, tavās miesās ir divas tautas, no tava kliepja nošķirsies divas ciltis. Cilts par cilti būs stiprāk, un vecākais kalpos jaunākajiem. Un pienāca viņas diena dzemdēt, un redzi, viņas miesās dvīņi. Pirmais iznāca laukā viss sarkans, kā spalvainā kažokā, un viņa vārdu nosauca Ēsavs. Pēc tam iznāca Ēsava brālis, savā rokā sakampis Ēsava papēdi. Viņu nosauca par Jēkabu. Kad viņa piedzima Īzaks bija 60 gadus vecs, zēni auga, Ēsavs pieprata medības, viņš bija lauku vīrs, bet Jēkabs bija māju cilvēks, kas dzīvo teltīs. Un Īzaks mīlēja Ēsavu, jo tam garšoja viņa medījumi. Bet Rebeka mīlēja Jēkabu. Āmen. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies, ka Tu ļauj mums dzirdēt Tavus vārdus. Mēs Tev lūdzam svētī mūs tos pārdomājot, jo Tavi vārdi ir mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Mūsu priekšā ir viens ārkārtīgi interesants fragments no pirmās Mozes grāmatas. Grūti iedomāties, kā vēl kompaktāk varētu izstāstīt vienu stāstu, kurš ne tikai paskaidrotu sarežģītās attiecības dažādo cilšu starpā, kas savulaik dzīvoja ap un ar izrēliešiem, bet vienlaikus stāstu, kas iezīmē kādas būtiskas atziņas par cilvēka garīgo dzīvi un tās veidošanu. Rebeka gaida bērnu, taču izrādās, ka viņā rosās veseli divi uzreiz, un šie divi savā starpā cīnās. Nu kā vēl labāk izteikt to, kas ir daudz cilvēku pieredze? Mūsos ir kādas pretrunas, kuras mēs kādā brīdī pamanām, nekādi nespējam saprast un samierināt. Līdz beidzot, mums tas izdodas. Rebekas reakcija ir izteikta šajā vienā teikumā, ka tad, kad viņa to visu piedzīvo, viņa devās izjautāt kungu. Viens teikums. Bet tajā ielikts neticami daudz gudrības. Un es jūs aicinu šajā rītā mēģināsim mazliet izpakot to, kas šajā stāstā ir ietverts kā tā atziņas. Un pirmā lieta, lai cik tas arī nebūtu ironiski, skumji un jau iepriekš paredzami, šis stāsts vēlreiz apliecina, ka tikai iekšējo pretrunu pieredze un neskaidrība par to, kas manā dzīvē notiek, tā īsti motivē vai varbūt pat drīzāk piespiež cilvēku sākt meklēt atbildes. Kas tad ar mani notiek? Kas ir mana dzīve? Kas man vispār būtu jādara ar to, ko es jūtu un pieredzu? Cik interesanti, ka kamēr iekšējā cīņa Rebekā vēl nav pa īstam sākusies,
Nevelti mēs lasam, ka ilgus gadus viņa paliek tukša. To nozīmē šis vārds, kā koks bez augļiem. Tik ilgi mēs par viņas garīgo dzīvi neko nezinām un nelasam. Vai tāda maz bija? Mēs lasam tikai, ka Īzaks lūdz Dievu par savu sievu. Viņš par viņu lūdz un notiek brīnums. Aizlūkšana tiek uzklausīta, sāk notikt procesi, un Rebeka pēkšņi nobīstas. Ja tā, kam man tas? Ko tas nozīmē? Tad, kad rodas īsti jautājumi, tikai tad Rebeka iesaistās garīgos meklējumos. Un mēs, man liekas, to labi pazīstam. Otra lieta ir, ka šis Rebekas jautājums, kam man tas, ko tas nozīmē, kāpēc man ir šī pretruna un cīņa, ir ļoti zīmīgs. Jo, redziet, īstenībā, līdz tam brīdim, kamēr cilvēks slikti sevi pamana, slikti sevi pazīst, viņš var neredzēt, ka viņā rosās pretēji spēki, vai vismaz spēki, kas nav tā viegli harmoniski. Bet tanī brīdī, kad tu pamani to, kas tavā iekšējā pasaulē sakustās, tas kļūst par centrālo jautājumu, no kura ir ļoti grūti izvairīties. Vismaz kaut kādā līmenī ir jāmēģina saprast, kas tur manā dvēselē, jā, manā dzīvē notiek. Un tam ir jānotiek pirms vēl Rebekas dēli piedzimst. To varētu saprast tā, ka pirms cilvēks spēj radoši kaut ko dāvināt šai pasaulē, viņam vispirms ir jāapzinās viņā mītošās pretrunas, jāierauga tās un jātiek ar tām kaut nedaudz galā. Tās faktiski ir tādas trīs stadijas vai četras stadijas cilvēka dzīvē. Vispirms tu neapzinies to, kas tevī notiek, bet līdz ar to esi zināmā mērā tukšs, notiek parastā dzīve. Tad kādā brīdī tu apzinies, ka tur kaut kas notiek, tu to atzīsti, un tad tu sāc to risināt un ar to kaut ko darīt. Trešā lieta ir, ka līdz īstajām atbildēm nevar nonākt ļoti ātri. Uz to norāda šis viens teikums, vai pareizāk sakot pat viens vārds šai teikumā, kad mēs lasam to visu piedzīvodam, viņa devās izjautāt kungu. Oriģinālā lietotais vārds devās tiešām ietver sevī pārvietošanos, Bet plašākā nozīmē tas ir tāds pietiekami izplūdes vārds, kas nozīmē kaut kādu kustību vai procesu. Piemēram, šis pats vārds ir lietots vairākās citās Bībeles vietās. Tad, kad Ēdenē Dievs sacīja čūskai, ka turpmāk viņa dosies, vai kā mēs tulkojam līdīs uz vēderu, vai kad lasam, ka Noas šķirsts plūdu laikā devās pāri ūdeņiem. Es aicinu jūs aizdomāties, ka visticamāk runa ir par kaut ko, ko mēs mūsdienās sauktu par garīgu praksi, kas Rebekai bija pazīstama, viņa zināja, ka to var darīt, un beidzot viņa nolēma to izmantot. Līdz šim nebija iemesla doties izjautāt kungu, bet tagad viņa to vēlas darīt. Ko īsti viņa dara, mēs īsti nezinām. Taču Šķiet, tas ir kaut kas, kā jau teicu, pietiekami, nopietns un nošķirts gan laikā, gan telpā. Ko mēs varam secināt ir, ka kunga balss sadzirdēšana, iekšējo atbilžu iegūšana, ļoti bieži nenotiek tāpat vien, garām ejot cita starpā. Rebekai nākas iziet no savas ierastās dzīves un vides, lai viņa īpaši veltītu uzmanību tam, lai sadzirdētu šo balsi. Es gribu sacīt, ka mūsu dziļāko jautājumu risināšana, ja reiz mēs esam sākuši tos pamanīt, tie pieprasa mērtiecīgu rīcību no cilvēka puses. Ceturtā lieta ir jāievēro, ka kungs
tēvu dievs, kuru Rebeka dodas izjautāt. Pirmajiem tautas patriarhiem atklājās ļoti personiskā veidā, un šis ir ļoti svarīgs princips. Kungs atklājās kā tas noslēpumainais spēks vai būtne vai noslēpums, kas katru no mums, arī mani un katru no jums, vada pretī dzīves pilnībai. Kādā dzīves brīdī ir vērts to saprast, ka ar šo vārdu Dievs mēs apzīmējam ne tikai kādas ļoti augstas un visnotaļ tālas realitātes, to lielo spēku, kas ir radījis visu pasauli pirms neatminamiem laikiem, kas diktē savus baušļus un noteikumus. Bet Dievs ir arī tas gars, kas ir radījis tieši man, manā unikalitātē, manā atšķirīgumā. Dievs ir tas gars, kas nemitīgi turpina mani veidot. Es nesu viņa elpu sevī. Un tas nozīmē, ka viņš ir nemitīgi man klātesošs. Es varbūt neesmu viņam pievērsts, es varbūt esmu gadiem ilgi dzīvojis un ignorējis to, kas ir īstais iemesls, kādēļ es šajā pasaulē esmu. Bet šis dzīvības avots mani nevienu brīdi nav atstājis. Man ir veidojis, devis man manus talantus, manas spējas, virzījis mani. Tas nozīmē, ka kaut kādā ziņā man ir jādodas ceļā, lai viņu sadzirdētu, jo es esmu pārāk iegrims tajā, kas man šķietam ir ļoti svarīgs. Bet no otras puses tas nav ceļš kaut kur, uz kādu īpašu vietu, kur nu Dievs ir klātesošs, bet drīzāk tas ir stāsts par to, kā būt pievērstam tam, kas jau tagad notiek, šeit un tagad. Mēs vēl tagad nevaram no tā izvairīties. Rakstītajos vārdos aprakstīti vispārējie principi par cilvēku un pasauli ir, protams, ļoti svarīgi, bet tie nedod atbildi uz jautājumu, kas man tieši tagad būtu jādara. Es zinu lielās līnijas, bet iepazīt sevi es varu tikai pats personiski. Proti šie dziļie personiskie jautājumi prasa arī ļoti tiešu satikšanos ar savu radītāju. Un šie vecās derības tēli kopumā mums rāda, ka šāda sastapšanās ir iespējama un tai ir ļoti svētīgi augļi vai rezultāti. Piektā lieta ir šī minētā izjautāšana. Viņa devās izjautāt kungu. Šī izjautāšana notiek ļoti intensīvi un neatlaidīgi. Uz to atkal norāda pats vārds, kas tur ir lietots, kas burtiskā nozīmē ir saprotams kā berzēt vai spaidīt, nu, piemēram, tad, kad tu mīci vīnogas, lai izspiestu no tām beigu beigās sulu. Lūk, pārnestā nozīmē, to nozīmē iztaujāt, izvaicāt, izprasīt, izdabūt laukā atbildi. Un atkal mēs varam domāt, ko tas nozīmē priekš mums. Iespējams, ka runa ir atkal jāsaka par garīgu praksi, nevis ātrām gatavām atbildēm. Un labā ziņa ir tā, ka lūkšana tiešām nav tikai mūsu lūgumu uzskaitīšana Dievam, ka tā patiešām ir iespēja sastapties un sadzirdēt arī kādas atbildes, vai varbūt drīzāk iekšēji izjust šo atbildi. Bet netik labā ziņa ir tā, ka sadzirdēšana prasa vairāk laika, vairāk uzmanības nekā runāšana. Runāt par savām vajadzībām cilvēks ir spējīgs daudz un stundām ilgi. Tas īpaši piepūli neprasa. Bet apklust, ieklausīties, mēģināt izprast to,
valodu, kurā garīgā pasaule tev pieskaras, tas ir pavisam cita ātruma stāsts. Te ir vajadzīga nopietna vēlēšanās dzirdēt, un jāizsacīšu liela neatlaidība, kā tās vīnogas spaidot. Ir nepieciešama šāda neatlaidība ne jau tāpēc, ka Dievs būtu kaut kā jāpierunā, bet tāpēc, ka mēs ļoti bieži nemaz nespējam sadzirdēt. Mēs steidzamies, mēs esam aizņemti ar citām lietām, un tad kādreiz pats sliktākais, kas var notikt, ir, ka mēs savu pašu iedomu vai virspusējās vēlmes noturam par balsi no augšienas. Rebeka devās izjautāt kungu. Piedzīvojusi sevī kaut ko nesaprotamu, viņa dodās ceļā un neatlaidīgi jautā, līdz viņa sadzird atbildi. Sastā lieta ir, ka viņas iegūta atbildi, ja jūs to vēl atceraties, bija diezgan mīklaini par divām tautām, kas no viņas celsies. Jā, no vienas puses mēs varam ar vārdiem to saprast, bet mēģināsim iedomāties, cik savādi ir šī atbildi. Kāpēc man ir pretruna? Tāpēc, ka Dievs caur tevi kaut ko lielu veido. Tādā veidā tiek apliecināta atkal it kā jau sen zināmā patiesība, ka cilvēks ir ļoti ierobežots savā spējā izzināt pasaules dziļākos un plašākos procesus. Mūsu prāta veidotās atbildes tiešām ir ļoti skaidras un vienkāršas. Bet Dieva nodomi mums reizēm liekas galīgi neizprotami pat tad, ja kādi tiek formulēti vārdos. Un tomēr ir atkal viena laba ziņa. Mēs redzam, ka šī izcīnītā atbilde Rebekai tomēr ir piemērota un derīga. Un mēs varētu izteikt minējumu, ka te parādās kāds universāls likums, ka dažkārt cilvēkiem ir svarīgi sajust un zināt, ka viņu dzīvei un tajā notiekošajam ir kāda dziļāka jēga, nevis spēt formulēt, kā šī jēga tieši īstenosies un īstenojas. Lūkšanas lielākais ieguvums nav tas, ka mēs beidzot sadzirdam racionālas atbildes uz visiem mūsu jautājumiem. Lūkšanas ieguvums ir kāda dziļa iekšēja skaidrība. Rebekas ceļš noslēdzas ar šādu kunga atbildi. Un viņai ar to pietiek. Viņa ir spējīga iet uz priekšu. Līdzīgi kā Ieba grāmatas noslēguma nodaļās, kungs sniedz kādu atbildi. Par to, kāpēc pasaulē ir ciešanas un kāpēc tās ir skārušas Ījabu. Un mēs lasam šo atbildi un mēs lasam, ka Ījabu šī atbildi apmierina, nomierina, viņš atdzīvojas. Kaut arī mēs, pārējie grāmatas lasītāji, palikdam tikai pie vārdiem, nevis pie pieredzes, paliekam mazliet nesaprašanā. Starp citu, tā ir iespējams viena no pazīmēm, ka atbilde nav nākusi no mūsu pašu prāta, kur mēs sevi mānam, ka tas ir, ko Dievs saka, bet ir nākusi no īstā avota. Tā pazīme ir tieši tā, ka mēs īstenībā grūti spējam noformulēt, kas ir tas, ko mēs esam sapratuši, bet tam ir dziedinošs efekts, sakārtojošs, dzīvību dodošs efekts uz mūsu dvēseli. Un visbeidzot, septītā pēdējā lieta. Šīs saņemtās atbildes centrā ir viena svarīga atziņa, ka tie dvīņi, ko Rebeka nes sevi, divi šķietami ļoti atšķirīgi principi. Viens no dēliem patiks mammai, sievietei, otrs patiks tēvam, vīrietim, tur atkal varētu izvērst šo tēmu, bet lai nu paliek. Šie divi principi, ko viņa sevī nes, abi ir vērtīgi un vajadzīgi. Viņa nes sevī maigumu un spēku. Viņa apvieno dažādas pasaules uztveres, dažādas dzīves pieejas.
kuras tad vēlāk viņas pēcnācējos kļūst redzamas. Bet tas, kas Rebekai jāsaprot, ir, ka abi divi šie aspekti ir kunga dāvana, un viņu savstarpējā cīņa tur viņas iekšienē ir nepieciešama. Jo, kā jau minēts, šī cilvēka dzīves noslēpuma atslēga ir atziņa, ka Dieva gudrība ir lielāka nekā mūsējā. Tā pārsniedz mūsu vienkāršo to domāšanu. Mēs sacītu, nu, ja Jēkabs ir izredzēts, kāpēc kungs neatvieglo viņam ceļu? Kāpēc Jēkabam jau pirms savas piedzimšanas ir jācīnās par savu vietu zem saules? Vai tad nevarēja vienkāršāk? Mūsu taisnvirziena domāšana droši vien gribētu citādu risinājumu, bet Dieva gudrība ir dziļāka par mūsējo. Abi brāļi ir vajadzīgi, katram savs uzdevums, un viens otru īstenībā padara stiprāku. Šis viss labi sasaucas ar pirms brīža lasījumā dzirdēto stāstu par divām māsām, Martu un Mariju, kuras arī uzņem Jēzu, bet ļoti atšķirīgā veidā. Viena Jēzu sagaida ar aktivitāti, ar kalpošanu, otra ar vērību, ar maigumu, ar mierīgu klausīšanos. Un tad, kad mēs par viņām lasam, mums pirmā brīdī gribas šo stāstu izmantot, lai šķirotu cilvēkus pēc viņu raksturiem un sacītu, viens ir tāds praktiskāks un otrs tāds garīgāks, un tas garīgais tomēr droši vien svarīgāks. Bet iespējams, ka runa ir par aspektiem katrā no mums. Dvīņi Rebekas miesās un divas māsas Lācernamā. Tas ir atgādinājums, ka cilvēkam būt, tas nozīmē nest sevī pretrunas un meklēt līdzsvaru starp pretrunīgiem spēkiem, pretrunīgām vēlmēm, starp enerģiju un mieru, vīrišķību un sievišķību, starp aktivitāti un apstāšanos, starp būšanu uz āru un būšanu uz iekšu. Visi šie spēki rosās mūsu dvēselē un gaida to brīdi, kad tie varēs sakustēties un sevi parādīt. Un katrs no tiem ir vajadzīgs un no Dieva nācis, no Dieva dots. Taču, protams, tā tiešām ir, ka mēs paši ar to vairs netiekam galā. Mums jādodas izjautāt, iztaujāt kungu. Mums jādodas nemitīgas lūkšanas un meklējuma ceļā, lai šīs pretrunas nonāktu līdzsvarā. Lai mēs varētu laist pasaulē to, kas caur mums grib piedzimt. Toreiz Kristus klātbūtne Martas un Marijas namā ļāva māsām samierināties un tikt uz priekšu. Tāpat tas ir ar mūsu dvēseli. Kamēr mēs dzīvojam parasto dzīvi un mūsu garīgie jautājumi vispār nav mūsu uzmanības lokā, mēs esam kā neauglīgi. Mēs dzīvojam, bet garīgā nozīmē augļus nenesam. Tad kādā brīdī mēs pamanam šīs pretrunas, un tās mūs nobiedē, bet Kristus klātbūtnē, Dieva klātbūtnē, nevis Marta kļūst par Mariju vai Marija kļūst par Martu un paliek tikai viena, bet abi divi šie aspekti savienojas kopā. Cilvēks iegūst veselumu un ir gatavs dzemdināt, radīt, kaut ko patiesi vērtīgu. Garīgās prakses var būt ļoti dažādas. Un tas ir ļoti zīmīgi, ka šajā Bībeles fragmentā netika sacīts, kā tieši Rebeka devās un kur tieši viņa devās un kā viņa izjautāja, iztaujāja kungu. Bet viena lieta gan ir droša, ka droši vien jāsāk jebkurā gadījumā mums ir tieši ar to, ka mēs savās lūkšanās vēršamies pie kunga un darām to ar šo mērķi viņu dzirdēt. Mēs darām to tik ilgi un vēršamies pie viņa, kamēr mūsu sirds sāk noskaņoties vienā ritmā ar Dieva gara elpu. Un tad mēs sākam kaut ko saprast. Atbildes iespējams nav vārdos
vai ar ausīm dzirdami orakulu vārdi. Tās ir dziedinošas atziņas tur iekšienē. Es īsti nevaru pateikt, kā, bet pēc šīs lūkšanas es zinu, ka manā dzīvē viss notiek tā, kā jānotiek. Tur rodas iekšējs miers un skaidrība. Kas es esmu un kas man ir jādara? Šai dievnamā mēs ieliekam pamatu šādai lūkšanai. Mēs sanākam kopā, lai caur dievkalpojumu paceltu apziņā šo nemitīgo dialogu starp cilvēku un dievu. Mēs dievu uzrunājam un viņš mums atbild. Viņš mūs uzrunā un mēs atbildam viņam. Mūsu sarunai, ko mēs šeit iesākam, ir jāturpinās mūsu ikdienā. Un es sacīšu vēlreiz. Nenobīsimies. No tā, ka ir vajadzīgs laiks, ir vajadzīga mērtiecība un neatlaidība, lai no tām vīnogām to sulu izspiestu, lai tiktu cauri tiem slāņiem, kas traucē mums dzirdēt to, kas ir tepat, ir vajadzīga neatlaidība, lai sadzirdētu tā balsi, kas mūs ir radījis un mīlējis. Bet tad, kad mēs šo balsi dzirdam, mēs iemantojam atbildes, kuras sniedz līdz pašam dziļumam. Un jautājumu vietā, kam man tas? Es saprotu, paldies Tev, ka es varu to piedzīvot. Tas nav viegli, bet es zinu, ka Tu esi ar mani. Un viss virzās pretī Tevis dotajiem mērķim. Tas ir tas lielais apsolījums, ko šodienas Bībeles teksts mums māca. Dodies un jautā. Izjautā kungu, un viņš tev atbildēs. Āmen.